Sabiedrības pastiprināta uzmanība šobrīd pievērsta norisēm ap hipotēku banku. Īpašu uzmanību saistībā ar zemes kreditēšanas programmu bankai pievērsuši zemnieki. Šīs nedēļas sākumā bažas par kreditēšanas procesu caurspīdīgumu panorāmas sižetā izteica Bauskas lauksaimnieku apvienības biedri. Zemkopības ministrija neizslēdz iespēju, ka varētu būt mēģinājumi pie aizdevumiem tikt negodprātīgā ceļā, bet šādi darījumi netiks pieļauti. Stāsta Māja Migla. Kad nu beidzot pēc ilgstošas gaidīšanas arī pašmājzemniekiem dot iespēju zemes iegādei, mūsu lauksaimniekiem šobrīd tas ir vissvarīgākais, par ko domāt un ko apspriest. Rēķinot savus iespējas, zemnieki dodas uz hipotēku banku ar savu pieprasījumu pēc aizdevumu. Vēlma aizņemties par trešdaļu pārsniegus plānoto kredītlīniju, jo sākotnēji bija paredzēts zemniekiem aizdot tikai 10 miljonus latu. Runājot, teiksim, par tiem 10 miljoniem, 30 miljoniem, jā, par cik no dažām institūcijām bija skepse, ka šāda programma nemaz nav vajadzīga, arī citās bankās var, kā teikt, viņu palaist, nu, var izmantot viņu resursus. Tad bija tas nu, nosacījums, ka nē, sākam ar 10 miljoniem, un ja tik tiešām būs tā interese, nu tad skatīsimies, varam arī viņu kāpināt līdz tiem 30 miljoniem, ja tik tiešām būs šāda vajadzība. Zemnieki vēro, kā notiek zemes kreditēšanas process un tiekoties pārspriež gan savu, gan citu pieredzi. Ne viss viņiem liekas pieņemams. Bauskas zemnieka aizvadītās nedēļas sākumā tiekoties lauksaimniecības padomes sēdē, savus bažas izteica panorāmai. Zemnieks nejūtās stabili šajā situācijā. Kaut vai šobrīd, kad ir atvērta šī zemes iegādāšanās, iespēja, jā, un šie kredīti un tā tālāk. Pirmkārt, jau tas process ilga 2 gadus. Sākās ar 30 miljoniem, tagad ir 10 miljoni palikuši. Tagad hipotēka banka pieteikumā pieprasa jau zemes pirkuma līgumu, ja kaut ko tādu, jā, vai nu nodoma protokolu. Nu, kā es varu to nodoma protokolu, ja pirkuma līgumu sastādīt, ka es nezinu, vai tā banka man piešķirs to naudu, ja atbalsta fonds, ja kas to naudu dos, bet tai pašā laikā arī to nu, tie, kas pārdot, tie uzreiz domā, nevarētu arī nopelnīt vēl vairāk. Esmu dzirdējusi par jaunajiem hipotekas zemes kredītiem, ka schēmas jau ir gatavs. Tiek dibināts firmas, kur viens otram pats pārdod savas jau esošās zemes un tādā veidā atmazgā vienkārši naudu vai iegūt brīvos līdzekļus. Pie kam esmu arī dzirdējusi no drošiem avotiem ziņas, ka visi šie kredīti jau ir iztērēti pirms viņu piešķirt. Zemkopības ministrija uzskata, ka šādas aizdomas ir nepamatotas. Nevar varbūt izslēgt, ka būs mēģinājumi arī kaut kādu negodprātīgas rīcības ceļā tik pie šiem aizdevumiem, bet tieši tādēļ ir programmā arī noteikts, ka aizņēmumu saņēmējiem ir ierobežojumi, ja tur ir saistīti uzņēmumi. Un kā arī hipotēku banka no savas puses skatīsies rūpīgāk, teiksim, šādus te radu darījumus. Zemkopības ministrijas pārstāvs pauž neizpratni par zemnieku bažām, jo viss jau vairāk kārtēji sanāksmēs ticis izrunāts. Lauksaimnieku organizācija tā kategoriskā prasība bija, ka jādara viss maksimāli, lai šos aizdevumus saņemtu reālais lauksaimnieks, kurš reāli ražo uz tirgu. Un tādēļ ir arī tādi vairāk papildus kritēriji, kur varbūt lauksaimniekiem šķiet arī lieka birokrātija. Un tādēļ varbūt mazliet tā dīvaini izklausās dažu lauksaimnieku nevalstisko organizāciju pārstāvju publiski paustās atziņas, ka tur kaut kas nav labi, ka tas ir nepareizi, lai gan viņi paši šajās sanāksmēs ir piedalījušies un neko tur nav iebilduši vai pat ir atbalstījuši šādas ierobežojumus. Taču kamēr viena zemes kreditēšanas procesa turpināsies, zemnieku vēros, spriedīs un izdarīs savus secinājumus. Saistībā ar bankām ir pieredzēts tik daudz negatīvu, ka tagad notiekošajiem procesiem ir vēlme sekot jo rūpīgāk. Māja Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.